Labdien, cienījamie radioklausītāji! Ir aizvadīta kārtējā Saeimas sēde, un ja man prasītu, ar ko šī sēde atšķirās no pārējām sēdēm, tad es teiktu, ka ar katru sēdi ir aizvien vairāk jūtams tuvojoties 7. jūnijas. Tātad ļoti jūtam priekšvēlēšanu gaisotni, un līdz ar to arī es politikas vērotājus un iedzīvotājus aicinu ļoti uzmanīgi klausīties un skatīties, ko dara politiķi, jo šajā laikā ļoti bieži tiek iesniegti lēmumprojekti, iesniegti likumprojekti, kas satur acīm redzam populismu. Un šeit ir jābūt ļoti vērīgiem. Bet ja par Saeimas sēdi, tad šodien mēs apstiprinājām Ilonu Sabīnu Sviķi par rajona pilsētas tiesas tiesnesi. Kāpēc es šo tā uzsveru? Tāpēc, ka nav noslēpums, ka mums valstī ļoti trūkst tiesneši, un katru reizi, kad mēs Saeimā apstiprinām kādu tiesnesi, tas ir tāds tā kā cerības stariņš. Tad šodien Saeimā bija paredzēts Latvijas Republikas tiesības sarga 2024. gada ziņojums un pēc tam sekojošās debates, bet, diemžēl, tiesības sargs veselības stāvokļa dēļ ierasties nevarēja. Jāsaka, ka daudzi deputāti par to bija ļoti sarūktināti, jo debatēm parasti šāda veida debatēm ļoti deputāti gatavojas. Līdz ar to novēlu Jurim Jansonam labu veselību un lai viņš arī drīzākajā laikā varētu apmeklēt Saeimu un sniegt mums šo ziņojumu. Par izskatītajiem likumprojektiem viens no tādiem svarīgākiem, kam es gribētu pievērsties, tas ir grozījumi ārstniecības likumā, ko šodien apstiprinājām 3. galīgajā lasījumā. Un tas paredz tiesības neatliekamās medicīniskās palīdzības darbiniekiem pielietot pašaizsardzībai gāzes baloniņus, lai aizsargātu gan sevi, gan citus pret uzbrukumu vai tā draudiem. Tāpat šie grozījumi paredz arī to, ka šiem darbiniekiem būs jānēsā ķermeņa kameras, līdz ar to viņi varēs justies daudz drošāk. Vai šī ir problēma bijusi? Tātad šī tiešām ir tāda aktuāla problēma, jo regulāri neatliekamās medicīniskās palīdzības darbinieki cieš no dažādām personām, gan tām, kurus viņi glābi, gan arī no tām, kas ir līdzās glābjamajiem. Un cerams, ka šī situācija šādā veidā uzlabosies. Tad šodien arī lielas diskusijas bija par grozījumiem Saeimas vēlēšanu likumā, ko mēs pieņēmām 2. lasījumā. Un tādi svarīgākie punkti, ko es gribētu pieminēt. Tātad sākotnēji, kāpēc šādi te grozījumi tika veikti, tātad tie bija pēc Centrālās vēlēšana komisijas priekšlikuma, vairāk tādi tehniski, bet izmantojot izdevību, politiskās partijas izmantoja iespēju ierosināt daudz vairāk grozījumus, kas tika skatīti gan valsts pārvaldes un pašvaldību komisijā, gan šeit Saeimas sēdē. Un tādas būtiskākās lietas, kam es gribētu pievērst uzmanību, tātad ir paredzēts, kad biedru skaits partijās tiks tām partijām, kuras piesaka sevi Saeimas vēlēšanām, tām biedru skaits palielināsies no 500 biedriem, kā ir līdz šim, uz 1000 biedriem. Šeit arī diskusijas tādas, kad vai mēs gribam apkarot sīkpartijas, patiesībā nē. Un zīmīgi arī tas, ka šo te priekšlikumu neiesniedza neviena no partijām, kuras ir plaši pārstāvētas no biedru skaitu, bet šo te iesniedza neatkarīgs deputāts priekšlikumu, kurš tika daudzkārt apspriests un izlemts, kad ir jāstiprina partijas, lai nav tā, ka uz katrām vēlēšanām vienkārši tā
tiek kabatas formāta partijas izveidotas ar minimālu biedru skaitu, un pēc ievēlēšanas Saeimā tās vienkārši izjūg. Partijām tomēr ir jābūt kādai pēctecībai, un mēs ceram, ka šie 1000 biedri, kas turpmāk būs prasīti, ka tas to veicinās. Tad kandidātu skaitu, ko ir paredzēts, kad varēs iesniegt pa 5 kandidātiem vairāk par ievēlamo kandidātu skaitu no katra apgabala. Līdz šim tie bija 3 kandidāti. Ko tas dos? Tas dos to, ka arī šajos partiju sarakstos būs lielāka konkurence, un arī lielāku cilvēku skaitu mēs iesaistam vēlēšanu procesā, jo, kā zinām, katrs cilvēks, kas piedalās vēlēšanā, viņš arī piesaista kaut kādu vēlētāju loku. Tad 10 000 rakstuzīmes ir paredzēts, ka priekšvēlēšana programmā nākotnē varēs iesniegt. Līdz šim ir 4000 rakstuzīmes. Tad šeit varēs partijas izteikties daudz konkrētāk. Nebūs jāsaīsina un jāparauj, un dažu brīdi pat jāiet pretī literāriem. Un tādas plašas diskusijas izraisīja priekšlikums, kad piešķirt ārvalstīs dzīvojošajiem tiesības izvēlēties, par kuru apgabalu viņi vēlas balsot. Šis priekšlikums radās no tā, ka līdz šim ārzemēs dzīvojošie var balsot tikai par Rīgas vēlēšanu apgabalu, bet tā kā uz ārzemēm ir izbraukuši arī no citiem vēlēšanu apgabaliem, tad arī par citiem. Viņiem varētu dot iespējas. Bet šis priekšlikums atbalstu neguva, jo tas nebūtu godīgi pret Latvijas vēlētājiem, kuriem šādas iespējas nav, jo reizēm atbraukt uz vēlēšanām no Berlīnes ir lētāk un vienkāršāk nekā varbūt no Alūksnes aizbraukt uz Kurzemes vēlēšanu apgabalu un nobalsot.